Re! Viss ēters ir te! Par aizbraukušo Latvijas iedzīvotāju atgriešanu mājās, jeb reemigrāciju, tiek runāts jau gadiem. Tomēr kādas ir viņu reālās iespējas atgriezties un pats galvenais – integrēties atpakaļ Latvijas sabiedrībā? Finanšu institūcija Altum veikusi aptaujas par šo tēmu un esam sazinājušies ar Altum vadītāju Reinu Bērziņu. Labrīt! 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 Bērziņ kungs, ko par šo tēmu parāda jūsu veiktā aptauja? Kādi cilvēki atgriežas Latvijā ar kādiem mērķiem? Cilvēki atgriežas droši vien visdažādākiem arī personīgiem mērķiem, bet mums ir liels prieks, ka cilvēki lielā mērā atgriežas arī, lai varētu nodarboties šeit ar uzņēmējdarbību. Ap 40% saka, ka, ja atgriezīsies, varētu nodarboties ar uzņēmējdarbību, un vēl 30% šādu iespēju arī neizslēdz. Tie, kuri grib atgriezties, kā mēs saprotam, ir gados jaunie un arī labi izglītotie cilvēki, kas, protams, ir ļoti, nu tā teikt, labs potenciāls, bet viņu vidū valdot arī daudz maldīgas informācijas par to, kāda ir situācija Latvijā. Ko atklāja šis pētījums? Tie mīti, ko mēs redzējām, tomēr ir laikam jāsaka tā, jāsalīdzina ar to, kas ir bijis tajā brīdī, kad iedzīvotāji ir aizbraukuši, jo, ja mēs ņemam par piemēru tādu novadu Latvijā kā Latgale, tad mēs redzam, ka tā situācija ir pa kārtu drūmāka no tās skatupunktu, kas ir aizbraucējiem. Nu, piemēram, par bezdarbu runājot, viņi uzskata, ka Latgalē joprojām ir milzīgs bezdarba līmenis, kas ir ap 30%. Nu, šobrīd mēs sakām, ka tas bezdarbs ir vairāk nekā divas reizes mazāks. Atalgojums vidējais pēc nodokļu nomaksas aizbraucēja prāti ir tuvāks 400 eiro, lai gan faktiski dabā pēc nodokļu nomaksas ir tuvāks 600 eiro. Arī Rīgā tomēr mēs redzam, ka tas novērtējums bezdarbā, piemēram, ir vairāk nekā 3 reizes lielāks aizbraucēja prāt nekā tas ir faktiskais. Nu, mēs redzam, ka tā situācija tomēr ir mazliet savādāka uz vietu šeit Latvijā. Reini, kādas jūsu vērtējumā ir iespējas reemigrantiem saņemt mājokļu iegādēju vai saimnieciskās darbības, nu, piemēram, sākšanai nepieciešamo finansiālo atbalstu no kredītiestādēm, ja viņi izlēma atgriezties Latvijā? Protams, šeit mēs nenodarbotos ne ar pozitīvo, ne ar negatīvo diskrimināciju. Iespējas ir tāds pašs, kā iedzīvotājiem šeit uz vietas Latvijā, un šeit droši vien daudz svarīgāk ir šī cilvēka personīgās īpašības, vai viņš tiešām gatavs ir uzņēmējdarbībai, vai viņš ir gatavs uzņemties vairāk risku. Iespējams, arī būs nepieciešams runāt par kādu nodrošinājumu, vai ir gatavs kaut ko ieķīlāt, bet galvenais ir, lai to pieredzi, ko cilvēks būtu iegūs ārvalstīs, lai viņš būtu gatavs šeit likt lietā uz vietas Latvijā. Mēs sakam paldies un šodien arī starp citu šo pētījumu publicēsiet plašākajai auditorijai. Paldies!